Uzmanību tam, ka partijā Latvijas attīstībai notiek nelikumīga finanšu aprite, pievērsa no partijas aizgājušais Māris Mičerevskis. Viņš publiski apgalvo, ka sponsoru nodotā nauda tiek sadalīta biedriem un tie to ieskaita partijas kasē. Pats Mičerevskis atzinis, ka tā ir darījis, tātad piedalījies nelikumībās. Tagad viņš sadarbojas ar Knāb. Jēkabs Straume RTV ziņām atzīst, šāda schēma izmeklētājiem ir zināma. Aizdomas par to ir bijuši ilgus gadus. Un iemesli tam ir dažādi. Viens no iemesliem, protams, ir tas, kad ir šī neskaidrs izcelsums finanšu līdzekļi. Knāb atzīst, šobrīd tiek vērtēta visa partijas finanšu plūsma. Tās nav tikai vienīgi atteik, gramatidiskas pārbaudes. Mēs savās pārbaudēs arī vadamies no informācijas, kas mums nāk arī no citiem avotiem. Tā skaitā varbūt arī no kāda persona ziņojumiem par to, ka ir bijusi paši piedalījušies šādā pārkāpumā, vai to ir novērojuši un ir kāda informācija par to. Tas ir ļoti labi, kad ir personas, kuras izvēlās ziņot, kas ir būtiski. Tāpat Jēkabs Straume pieļauj, ja tiks gūti pierādījumi, šo lietu varētu pārkvalificēt par kriminālu procesu. Varētu tikt ierosināts arī kriminālu procesu nākotnē? Tāda iespēja vienmēr pastāv. Viss būs atkarīgs no tā, kas pārbaudes laikā tiks noskaidrots. Vai mēs kā sabiedrība varam cerēt arī uz drīzu kādu rezultātu? Mēs noteikti gribētu, lai sabiedrība zinātu, kā tad patiesībā ir, vai tā ir taisnība vai nav, bet es jums solīt nevaru. Tas ir tāds izmeklēšanas darbs, kurā nav grūti prognozēt, ir bieži vien, kad un kāds būs rezultāts. Šobrīd lieta ir kā retoriskā pārbauda, taču arī tā paredz atbildību. Tas nenozīmē, ka nav nekāda atbildība. Ir tomēr administratīvā atbildība arī iespējama gan personām, gan arī pašai politiskajai organizācijai par pārkāpumiem. Ja viena politiskā organizācija ir, tad politiskās organizācijas lēmē, institūcija, valdes locekļi ir bijuši iesaistīti šādās darbībās. Krimināla likums par nelikumīgu partiju finansēšanu nosaka, ka tā tāda kļūst par kriminālu atbildību, ja tiek veikta lielos apmēros krimināla likuma izpratnē, lieli apmēri ir 50 minimālās mēneša algas. Tas šobrīd sastādīta 21,5 tūkstoti eiro. Ja. Runājot par personām, kuras no Knāb puses šajā lietā šobrīd varētu tikt vētītas, Knāb vadītājs RTV ziņu intervijā bija visai izvairīgs. Mēs nešķirojam. Tas nebūtu svarīgi, kas ir persona, kura iespējams varbūt ir iesaistīt kādā pārkāpumā, bet es nevienu negribētu saukt par pārkāpēju, kamēr vien tas nav ierādīts. Visu interviju ar Knāb vadītāju drīzumā varēsiet noskatīties RTV mājaslapā rtv.lv. Laura Jansone, RTV.